Egils Levits ir gatavs atkārtoti kandidēt uz valsts prezidenta amatu nākamajam 4 gadu pilnvarotermiņam. Tā viņš šodien paziņoja. Un tas iezīmē sāsinājumu koalīcijā. Premjera partija Jaunā vienotība grib koalīcijas vienotu kandidātu Levitu, bet apvienotais saraksts negrasās atkāpties no sava kandidāta Ulda Pīlēna. Plašāk Madaras Līcītes reportāžā. Tādēļ es šajā situācijā šobrīd būtu gatavs kandidēt arī nākamajiem 4 gadiem. Es uzskatu, ka valsts prezidents ir jāievēlē nevis ar aritmētisku vairākumu, bet gan ar politisku vairākumu, kurā neietilpst prokremliskās partijas. Taujās, vai viņš ir gatavs nosaukt prokremliskās partijas, uz kurām viņš atsaucas, Levits sacīja, ka katram pašam jāredz, kā sevi definēt. Valstiski domājošā opozīcija, mēs arī sabiedrībā zinām, kura tā ir, kuras partijas tās ir un kuras tā pie tām partijām nepieder. Levitam līdz šim atbalsts solījušas 2 partijas. Nacionāla apvienība un Jaunā vienotība Saeimā ir 39 balss. Turpmākās nedēļas premjers ar koalīcijas partneriem strādāšot pie tā, lai koalīcijai būtu vienots kandidāts, lai tiktu noturēts ļoti skaidrs ģeopolitiskais kurs. Ir ļoti svarīgi, ka mēs valstī izvēlamies prezidentu, kurš pārstāv vērtības, nevis tikai spēj salasīt pa malu malām jebkādas balsis. Otru kandidātu Uldi Pīlēnu virza arī koalīcijā esošais apvienotais saraksts. Partijas Saeimas frakcijas vadītājs prasīja vienoties par vienu pretendentu, sauc par šantāžu un norāda, ka partija neplāno atteikties no sava kandidāta. Es neredzu nekādu variantu, ka apvienotais saraksts varētu atbalstīt Egilu Levitu. Un šos komentārus par to, ka opozīcija, daļa opozīcija ir Kremlina vai kādā veidā viņi visi tiek apsaukti, es uzskatu par dzīvu suņu murgu. Es kā Saeimas priekšsēdētājs sagaidu, ka tiešām būs konkurence un Latvija ievēlēs labāko iespējamo prezidentu šai situācijai, kurā mēs atrodamies. Tāpēc jebkādas spekulācijas vai, piedodiet, intrigas ap šo tēmu vēl pirms brīža, kad ir oficiāli nominēti prezidenti, manuprāt, ir necienīgas tādai augstai politikai. Arī Pīlēnam pagaidām atbalstu soli 2 partijas, apvienotais saraksts un Latvija pirmajā vietā. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.